Veselības ministrija publiskojusi plānu, kā tuvākajos gados uzlabot onkoloģisko saslimšanu agrīnu diagnostiku un ārstēšanu. Trīs gados šim nolūkam paredzētu vairāk nekā 20 miljonu eiro. Sabiedrības interesi izraisīs fakts, ka plānā iekļaut arī ieceļi izvērtēt alternatīvu ārstniecības metožu efektivitāti vēža ārstēšanā. Vairāk stāsta Līva Rauhvarkere. Homeopātija ir alternatīvs ārstniecības veids, kurā izmanto dabas izcelsmes preparātus. Tās pamatā ir uzskats, ka tas pats zāļu līdzeklis, kas lielās devās rada slimības simptomus, ļoti atšķaidīts tos ārstē. Savukārt antroposofa ārstniecība izmanto gan mūsdienu medicīnas sasniegumus, gan ņem vērā izmaiņas pacienta fiziskajā ķermenī, astrālajā un garīgajā personības līmenī. Veselības ministrijas nulle publiskotajā plānā par pakalpojumu uzlabošanu onkoloģijas pacientiem paredzēts izvērtēt arī šo abu ārstniecības veidu iespējas. Homeopāte Ingūna Vecvagara stāsta, jau šobrīd onkoloģijas pacienti nav retums viņas kabinetā. Šobrīd mums ar likumu ir noteikts, ka onkoloģiskos pacientus ārstē tikai onkologs, bet homeopātija kā komplementāra metode var sniegt būtisku ieguldījumu šo pacientu ārstēšanā. Ir apdabumi pēc stariem, ir dažādas reakcijas pēc ķīmijterapijas. Cilvēkiem ir jāsakārto organisms, viņiem ir jāatgūst spēki. Milzīgs darba lai augst priekš homeopātijas. Bērnu slimnīcas onkologi ir diplomātiski. Viņi ļoti priecāsies par jebkuru jaunu ārstēšanas metodi, taču ar nosacījumu, ka tās efektivitāte ir klīniski pierādīta. Pašreiz nevienā no starptautiski apstiprinātiem ārstēšanas protokoliem homeopātija nav iekļauta, bet protokola ievērošana ir ļoti būtiska, skaidro slimnīcā. Ir noteiktas devas, noteiktā laikā, noteikta medikamentu secība, kas ir jāievēro bērna ārstēšanā. Un ja gadījumā tiek paralēli lietoti kādi citi līdzekļi, tas var radīt neplānotas sekas, ar kurām ārstiem nākas pēc tam cīnīties. Veselības ministrijas plānā alternatīvo ārstniecības metožu vērtēšanai nauda gan nav piešķirta. To uzticēs veikt ārstu un nozares speciālistu asociācijām. Tikmēr vairāk nekā 400 tūkstoši eiro šogad un pa 11 miljoniem vēl divos nākamajos gados šajā vēža ārstēšanas plānā ir atvēlēts vairākiem virzieniem. Skrīninga koordinācijai un uzlabošanai, agrīnas diagnostikas veicināšanai, ārstēšanas procesam, kā arī labākai medikamentu pieejamībai, rehabilitācijai un paliatīvajai aprūpei. Plāns vēl jāapstiprina valdībā. Līva Rauhvarge, Ingus Graudiņš, Latvijas televīzija.